Aiz vienīgu dienu uz Baltkrieviju dodas desmitiem Latvijas iedzīvotāju, lai tur iepirktos, apciemotu rādus vai kā tūristi. Neraugoties uz ārlietu ministrijas brīdinājumiem par būtiskiem riskiem, pat nonākt šīs valsts cietumā, ceļot gribētāji netrūkst. Šā gada pirmajā pusē uz kaimiņu valsti ceļojuši 42 tūkstoši Latvijas valsts piedrīgo. Un plašāk stāsta Sintija Lukjanska no LRT+. Mārim ar sievu īsi pirms sēšanās autobusā uz Baltkrieviju ātri pārbauda dokumentus, un viņi gatavi kārtējo reizi doties uz kaimiņu valsti, lai apciemotu radus. Braucam uz Gomeļu. Pati esmu no Gomeļas, tur man ir mazbērni. Braucam uz mazbērna dzimšanas dienu. Es jau braucu šogad vienu reizi. Neviens neko neprasīja, visi ir kulturāli, visi ir skaisti. Robežpunktu mierīgi šķērsojām. Viss ir brīnišķīgi, neviens neko nejautāja. Arī nekādus jautājumus neuzdeva. Viss ir normāli. Braucam bez kādām bailēm. Tur cilvēki ir priecīgi, ka mēs atbraucam tāpat viņu šeit. Nav nekas tāds, ko ažitāšu te paceļ. Autobus pilni gan uz turien, gan apakaļ. Cilvēki brauc. Visiem ir darīšanas, visi brauc ciemos, visi brauc uz Latviju, uz Eiropas Savienību. Visi brauc, visi mierīgi. No Daugavpils autoostas autobusu uz Baltkrieviju kursē vairākas reizes nedēļā. Pasažieru pārvadājumus nodrošina vairāki pārvadātāji. Iemesli, kādēļ Latvijas valsts piederīgie ceļo uz Baltkrieviju, ir gan kā Mārim un Irinai. Radu apciemošana, gan arī iepirkšanās un vienkārši turismas. Mūsu maršruts Rīga-Vitebsk ir mazāk pieprasīts kā maršruts Rīga-Minska. Tur biļetes iegādāties nav iespējams. Pēc biļetēm es redzu, ka vasarā pieprasījums ir kādi 50%. Pārējā laikā kādi 10 cilvēki aizbrauc, 15 atbrauc. Uz Minsku mēs piedāvājam savienojošo reisu ar pārsēšanos Viļņā. No Latvijas ceļo dažādu tautību un vecumu cilvēki, kas šajā 54 vietīgajā autobusā aizņem aptuveni vienu trešdaļu no vietām. Pamata kontingents šim maršrutam ir Baltkrievijas pilsoņi, kuru dodas uz vai no Viļņas lidostas uz Minsku. Protams, vasaras periodā cilvēki ceļo aktīvi un reisi ir pilni. Kopš 2022. Gada 24. Februāra, kad Krievija sāka plašu militāro agresiju, ārlietu ministrija stingri aicina nedoties uz Baltkrieviju un Krieviju. Viens no riskiem ir vērvēšana, otrs aizturēšana. Viņi var tikt pakļauti spēcdienestu provokācijām un nepatiesi apsūdzēti Baltkrievijas likuma pārkāpumos un tā rezultātā arestēti. Sākot no zādzībām un krāpniecības un pērn, tās arī bija aizdomas par spiegošanu. Kopš pērnā gada aprīļa, kad Baltkrievija vienpusīgi nolēma bezvīžu ieceļošanu valstī, no 2022. Gadā aizturēti 13 Latvijas valsts piederīgie, šogad jau 10. Palīdzības sniegšana Latvijas valsts piederīgajiem, kuri nonākuši šādās situācijās, Latvijas diplomātiem ir ārkārtīgi sarežģīta. Tomēr tas braukt gribētājus neattur. Es nezinu, kurš to saka. Nekā tāda nav. Gluži kā šeit. Dzīvoju šeit un arī tur neviens nedraud man. Es nebaidos. Pērn uz Baltkrieviju ceļojuši 88,5 tūkstoši Latvijas piederīgo. Šajā gadā šo valsti apciemojuši 42 tūkstoši. Un ārlietu ministrija nemitīgi saņem zvanus no iedzīvotājiem ar lūgumiem sniegt plašāku informāciju par ceļošanas iespējām uz Baltkrieviju. Sintija Lukjanska, Aleksandrs Fedotovs, LRT+.